Visiem čašodiem mēs spēlēsim reālo dzīvi. Jeb roleplay. Tieši gribētu to pateikt izlasījumam uz domas. Nezinu. Jā. Kā tu tur? Un šodien mēs spēlēsim. Šodien esmu Matīs un Kristaps. Es tiešām esmu piedzēries. Ejam ātrāk, kamēr nekas tad nedotika. Es ātrāk braukšu. Nē, man mašīna neiedarbinājās tik ātri, cik vajadzē. Skaties, es jau profesionāliem pavarotu. Vot, skaties. Skaties, es esmu profesionāls policists. Profesionāliem visu laiku ir šupka viena visu dzīvi. Skaties, kāda viņam notika kļūda un kāda man. Ja kāds es tagad ieliekšu tavu kļūdu. Apros, a mēs tas iebrācam uz Mēs tošu nebraucam uz Pasifiko. Uz itekt mēs atrodam nezinām kaut kādu pilsētu. Jā, mēs nezinām vienu. Yra tā kūkā. Cik tu brauc kilometru un stundā? 160. 160? Bet kāpēc es tevi dadzīt nevaru? Tie ir metri stundā. Nu, es zinu, bet... Zini, cik tas ir... Defiga. Kilometros. Да хуй. Так. Да, погоди. Es dzirdu tik tak, pagaidi. Visko es dzirdēju uz to momentu. Kur tas? Pagaidi, es to pateikšu, cik tas ir. Kur tu kalkulātora iegā? Nu viss, tev izmetīs no Roblox. Nē. Es telefonā iegoju, ka... Es tev dībanā skrienos. Kāpēc? Apstājies. 160. Skaties! Tas ir 250. Tev ir šī tāds sūds. Nu... Tā arī ir, ka uz ručnika neliek. Tas bija! Pratēj, kā mne profesionāli apgriezās. Jā. Aizvēt mani. Paldies. Līdz kurienai? Atpakaļ. Tu redzēji, kā mēs profesionāli apgriezās? Es neredzēju, bet es zinu, kā tas notiek. Es to parādīšu uz video. Palābi! Pakreisi! Es zinu, viss braucam. Bet ja tu man... Labāk tu pats da skrien. Es redzu, kur viņi ir. Sadzīsi. Nepaldies. Nu, labi. Oj, labāk braukt prom, es tā padomāju. Es tagad nostājos, ēdīšu pončikus. Es točno izslēdzu mikro... Es braucu patrulēt. Pilāci. Es tagad iekas vairs esmu policijas. Kas tu esi? Tu it, es pārslēgšos esmu. Nepoju. Ja kas tu man esi, kas es tevi laikam redzu tikko no. Tu esi fitness centrā? Nē. Nešķi, ka man to vajag. Kur tu esi? Kur tu iebāzies? Skaties stabā. Un tu ierodzīsi, par ko es paliku. Stabā. Es domāju... Tak tu esi policists! A tagad? Tagad es nezinu, kas tu... Tagad esmu parasti iedzīvā. Ach tu! Kur? Tu! Cēlēs! Nē, es paspēršu. Es aizbraucu. Es zini, kas es esmu? Nu. Tu nekad neuzminēsi. Tabā nedrīk skatīties. Tu esi policists. Tu paskaties tabā. Nu, policists. Tu paskaties tabā. Nē, tu visu laiku biji policists, it kā.
Es esmu miermīlīgais iedzīvotājs. Tu esi joprojām policists? Nē. Pat ieiesim Jēbogu manā video, tu ieraudzīsi to, ka tu esi parasti. Es neesmu policists. Ja kas man ir sarkada mašīna? Ja kas zin, kāda man ir mašīna? Policisti. Ā, nē, va tagad tu pazudi, tagad tu esi... Tagad... Kriminālis. Ā, tagad tu esi kriminālis. Atrodi mani, nu, kāda man ir mašīna? Es ātrāk, laikam, es tagad aizbraukšu uz tādu vietu. Vai paslēpies pilsētā? Davai. Es pirmais. Не понял. Эс? Давай, сак, мы сейчас попереть. Сак, камез. А, я слать камеру. Ну, манал камез. Давай, за... Давай. Эс, давай чата узрекс там. Ко чата узрекс там? А, ну, зум? Не, роблоксы. Эс, по зум. Ну, лаби. Ракстам? Pagaidi, yeah. Pagaidi, uz viens, divi, trīs vajadzēs. Labi, viens. Pagaidi! Divi. Viens. Tik stulbēs, kaps loks. Viens, divi, trīs. Trīs. Akmens. Škēras. Bē! Davai. Es tev pacētīšos tā pasaties, ka tu man nekas... Bet tev jāsaka mašīnas krāsa. Sarkana. Sarkad sportkārs. Es tevi jau nekā... Ā, es zinu, par kādu tu domā sarkad. Ar divām melnām līnijām. Nē, es zinu, daudz sportkāru. Tu esi pie kriminālu bāzes. Man ir rozi. Labi, es esmu pie kriminālu bāzes. Es vienkārši pateicu naugāt. Nē, ā. If I was ill, I wanna be me. Ko tu teici? Nē, neko. Tev ir balta mašīna? Me... ka... Starkana. Ar divām melnām līnijām. Nē, nu zinu, par kādu tu mašīnu runā. Viņa vienīgā pilsētā. Tikai tev tādi. Bet ja, tev vajag... Es vienīgais esmu tāds pa pilotsī. Tev vajag, ja kas kustēties. Es tā atgādinu. Nu, es kustos. Tu kusties, bet kādā vietā vismaz mīkumu uzdot? Nu, blakus klubam. Blakus kam? Klubam. Es ja kas tas ir pacifikal? Es tevi dzirdu kā kubam. Ā, klubam. Es tevi dzirdēju, ka tu kā pateici kubam. Tu esi zils džips? Man jākas ir balta mašīna, un es braukāju gar Google Office. Ā, es domāju, tas zils džips, viņš blakus man tagad. Ahem! Blakus džips tev blakus? Kur blakus ir balta... Es tev redzu, tu esi, tev ir balta Tesla, iz kaut kas līdzīgs Teslai. Es esmu pie kluba. Jā, vot viņš pareizi... Ā, ne. Ā, vot redzi šitais? Vot gribi tagad es tevi nobiedēšu. Kādā veidā? Paskaties atpakaļ. Ā! Kur tu esi? Tak sanāk, ka es tevi atradu. Nē, tas neskaitās tā. Nē, to vajag mani uzsist. Es to piesitos, viss! Nē, Tas esmu es! Man pa pingam, lai tu saprastu, tu man metras 15 braukā. Es tev tik... Godīgi paskatīsies manu video! Es tev godīgi saprastu. Un paskatīsies manu video. Es pieskaros pie tevis. Sanāk, ka es nekad tev nepieskaršos, ja tev... Un tagad es tev toši nepieskaršos. Nu pieskāros, nu tagad pieskāros. Tagad pieskāri. Tagad es slēpšos. Aizskrien kaut kur zem zemes.
Tikai nedrīkst skatīties, kādos mašīnu izvēlos, saprotams. Es aizbraukšu uz vienu vietu, kur tu mani neredzēsi. Es aizbrauksies Fumonbeju. Es uz Fumonbeju neizbrauksies, godīgi. Daļas nedrīkst aiz pilsētas braukt. Davai. Es sev arī citu mašīnu paņemšu. Vai tu nezinātu mani? Kas? Tu teici, lai es nezinātu. Lai tu nezinātu, kur kas es esmu. Man ir balta mašīna. Da, no na... Nu, man papilāt, ka tu... Uz vietas stāvi. Uz vietas es nestāvu. Bet es esmu... pie kluba tu. Tu pie kluba. Nu, ja kas man tāda mašīna, ar kuru es tevi varu dabūt, dažās sekundēs. Tā. Tu esi tagad blakus klubam, ja? Nu, ne blakus, bet tu. Nu, tagadējās mērībās kaut kur nes 2 km. A, ļoti patuvu! Nu, es nelabi zinu kilometrus, tāpēc varbūt metri. Nu, tagad kāds pus kilometrus. A, pasaki godīgi. Tu esi blakus to kādai. Tu esi tagad blakus kriminālu bāzei? Nē, es esmu pie Google Office. Man ir it kā... Nu, es toši nebrauku ar savu veco mašīnu. Tā. Tu esi pie Google Office? Iiii...